Reizi gadā kaut kad augustā, kaut kur nekurienes vidū pulcējas sapņotāji no visas Latvijas, lai saulē austot, izbaudītu koncertu ezeru vidū un nomodā izsapņotu savus skaistākos sapņus. Pasākuma rīkotāji paši nekad līdz šim nav vēlējušies noformulēt, kas šeit īsti notiek. To katram, kurš ir atbraucis, jāpaveic pašam. Nu, vienkārši ideja. Pasākums uz ezeru, koncerts uz ezeru. Visādi koncerts dzirdēt, bet tas, ka tev jāpaņem laiva, kaut kur jābrauc, tu nesaproti, kur, kas notiks, un vispār, kurš uzstāsies. Tu mēs to nezinu, bet tā atmosfēra, daba, viss. Brīnišķīgi. Vienkārši pasakai, man liekas, vārdos neaprakstām katram savas. Tā sajūta, ka tu esi uz ūdens un visi cilvēki tur kaut kur tā lēnām plūst. Mēs lēnām visu kustamies, man liekas, kaut kādā vienā virzienā. Un mūzika, nu, tāds sajūta kopums, es nezinu, vispār grūti aprakstīt. Tas viss ir diezgan liels pārsteigums, un tas, ko es noteikti negaidīju, ka būs tik ļoti cieša komunikācija laivotāju vidū. Īstenībā ļoti liela daļa no šī pasākuma ir ne tikai mūzika, kas būtu tā kā tā mākslas daļa, bet tieši šī te saduršanās vienam ar otru, peldēšana garām, ņemšanās, stutēšanās, kas īstenībā ir tāds, nu, ja nav laiva, tad tā nemaz nesanāk. Pati mūzika, nu, protams, fantastiski, viss kopā ir fantastiski. Patiesībā burvīgi, ka dažās stundās var piedzīvot tādu ārkārtīgi daudzšķautņainu dimensiju. Pirmīt varējām vērot zvaigznes, ir absolūta tumsa, tad ir tā nedaudz bailīgā sajūta iekāpt laivā, ļauties straumē, klausīties, kur mūzika tev ved. Nu, jau ir tāds ļoti skaists pamošanās brīdis. Un man šķiet, ka šodien ir tā diena, kad visi cilvēki ir ļoti skaisti. Nu, tā ir ļoti, ļoti laba sajūta. Tādas emocijas, kuras tevi pārceļ, ka, nu, kādā citā, mazliet citā realitātē. Un es tiešām nezinu nevienu otru vietu, kurā būtu tāda atmosfēra kā šeit. Es domāju, ka šis koncerts var būt kā iedvesmas avots jebkuram, kurš vēlas saņemt kaut kādu savādāku enerģiju savā dzīvē nekā līdz šim. Nu, tas ir, nu, tur nav nekāda sakara ar to, vai tas ir mūzikas radītājs, vai tas ir taksimetra šoferis, vai tas ir diriģents, vai tas ir pārdevējs, vai tas ir baņķieris.